Rīt un parīt notiks konference pedagogiem, kurā tiks skatītas vairākas izglītības nozarē aktuālas tēmas, tostarp bullings, mobings, arī izglītības attīstības tendences un arī citas tēmas. Ja, lai uzzinātu vairāk mums uz interviju, šorīt pievienojas konferences organizētājs Latvijas vispārējās izglītības iestāžu mūzikas skolotāju asociācijas vadītāja Rūta Kanteruka un Latvijas universitātes profesore, neatkarīgās izglītības biedrības valdes locekle Zanda Rubene. Labrīt. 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 Un noteikti sveicam Rūtu šajā dienā, šajā rītā. Vārdienā. Mīļa sveicien. Sāksim ar vienu no pieteiktajiem tematiem par bulingu runājot. Ja mēs nedaudz pašķitinām šo definīciju, tad skaidrs, ka pārsvarā mēs runājam par mācību iestādēm un redzam, saprotam to, ka tā ir gan apzināta, gan arī atkārtota psiholoģiska terorizēšana. Vēsturiski varbūt vairāk liekas, ka mēs runājām par fizisku vardarbību, bet nenoliedzam mūsdienās. Tas ir arī var izpausties verbāli, sociāli un vēl mūsdienās ļoti, ļoti aktuāli. Tas ir arī, protams, vardarbība internetā. Un mēs esam arī daudz jau runājuši par to, ka 2018. Gadā Latvijā bija visaugstākais bulinga gadījums skaits Eiropas Savienības valstīs. Kāda šobrīd ir situācija, Rūta? Jāsaka, ka tāds liels starptautisks pētījums nav veikts. Atgādināšu, ka 18. Gadā, ja vidēji OECD valstīs bija 22% skolēni saskārušies ar vardarbību skolā, tad Latvijā tie bija 35%, tā kā tas ir pietiekami liels skaitlis. Šobrīd tiek veikti pētījumi par risinājumiem. Un, lai kad mēs vēlamies sagaidīt to nākamo starptautisko pētījumu ar nedaudz iepriecinošākiem rezultātiem. Un šobrīd izpēte ir vērsta divos virzienos. Pirmkārt, ir skaidrs, ka sociālais konteksts ir ārkārtīgi svarīgs. Sabiedrības noskaņojums kopumā. Paskatieties, kā Latvijā kaut vai mēs braucam ar automašīnām, kāda ir auto vadīšanas kultūra, paskatieties, kādas ir mūsu tradīcijas interneta komentāru rakstīšanā. Tātad sabiedrība kopumā ir diezgan radikāli noskaņota, un mēs varētu runāt par mobingu ne tikai skolā, bet arī ļoti plašā sabiedrībā. Un Latvijā šobrīd tiek veikti pētījumi saistībā ar šo sociālo kontekstu divos virzienos. Viens virziens ir tā saucamo blakus stāvētāju izpēti. Tātad tie, kas skatās, redz liecinieki, ja? Liecinieki un ļauj šai vardarbībai vai fiziskai vai emocionālai notikt. Ja? Nu, šobrīd mēs runājam par skolu. Otrs izpētes virziens ir Latvijā šobrīd diezgan sāsinātās attiecības starp skolu un vecākiem. Arī vecāki var būt noteiktās situācijās šie blakus stāvētāji, vai ne? Mm-hmm. Ja runa ir par emocionālo vardarbību. Un tad mēs konferencē vēlamies izcelt kāreiz šos divus aspektus, ja runājam par bulingu un mobingu jautājumiem un zināmā mērā stiprināt skolotājus, dot padomus, palīdzēt viņiem saprast, kā šajā situācijā rīkoties. Kā ir šobrīd skolotājiem skolās padomi? Būs ļoti ārkārtīgi nepieciešama. Kā spēj, nu, teiksim, atrast, saprast, risināt šīs lietas? Nu, tā tad šīta konference ir mūsu, nu, kaut kādā ziņā misija, jo mēs redzam, ka mums ir, nu, kaut vai neatkarīgās izglītības biedrības valdē un arī mūzikas skolotāju asociācijas valdē, mums ir šie kompetentie kolēģi un profesionāļi, kas tiešām var dot savu pienesumu, un tieši tam dēļ mēs organizējam konferenci, lai atbalstītu skolotājus un dotu nu, šos te rīkus un idejas, kā risināt, jo nu, tiešām jāteic, ka arī es personīgi, arī savā darba vietā, jāteic, esmu saskārusies ar šādu te vecāku, nu, tiešām jānosauc mobingu. Un tad, es domāju, arī ir svarīgi, nu, lai cik varbūt nepatīkama šī tēma ir, mums ir drosme to skatīt un saukt problēmas īstajos vārdos un arī uzrunāt profesionāļus un konferencē iekļaut šīs tēmas. Bet gadās tādas situācijas, ka, piemēram, skolotājs noklusē šādu vecāku rīcību un nesauc to īstajos vārdos un nenes to informāciju tālāk? Nu, noteikti, tāpēc, ka es arī zinu no saviem paziņām, ka mēs esam šo pārunājuši tādā savā, nu, drošā vidē mājas atmosfērā un tas varbūt netiek tālāk risināts.
Jāsaka jau noteikti arī, ka bērni, kuri ir šajā mobingā ierauti, bērni patiesībā ir šis sabiedrības spoguls, ko jūs jau minējāt par mūsu sabiedrību. Jautājums, jā, par vecākiem arī dzen, cik bieži tiek novērot šāda nepieklājīga attieksme pret pedagogiem, vai tas izsenis jau tā ir bijis un tagad tikai ir lielāka drosme sākt par to runāt, vai tas pieaug? Tas visticamāk ir jautājums man kā pētniecei. Jāsaka, ka skolotāja prestiža jautājums ir starptautiski ļoti nozīmīgs jautājums pēdējās desmitgadēs. Un tas nav tikai, tā nav tikai Latvijas problēma. Jo būtībā, ja mēs paskatāmies tādā simtgadu griezumā, piemēram, ja, laiku starpkaru periodā vai Latvijas kontekstā padomju periodā skolotāja profesija, tā saucamais skolotāja krēsls, jau automātiski deliģēja skolotājiem autoritāti. Un skolotāja cienīja, no skolotāja bijās un tā tālāk. Demokrātiskā sabiedrībā skolotājiem piemīt tā saucamā nopelnītā, nevis deliģētā autoritāte. Tātad, respektīvi, tas, kā es rīkojos, katrs skolotājs atsevišķi, kā rīkojas, kā viņš sevi pasniedz, ļauj viņam kļūt vai nekļūt par autoritāti skolotāja acīs. Nu, tātad tas netiek automātiski deliģēts. Un šī situācija, zināmā mērā, izjauc to sociālo kārtību un sociālo hierarhiju, kāda gadsimtiem ilgi, piemēram, skolā ir valdījusi. Un šobrīd Latvijā, to diezgan daudz pētnieku atzīst, ka situācija ir izgājusi. Nu, ārpus kontroles, ja, ka mēs, ka skolotājs jūtās, patiesībā ir pat pētījumi par skolotājiem un augstskolu docētājiem kā diskriminētu grupu. Un tā, tas bērncentrētās sabiedrības situācija, kur bērnu tiesības tiek īpaši ievērotas, var novest pie situācijas, kur skolotājs jūtās savā ziņā diskriminēts un savukārt vecāki jūtās, ka viņi drīkst prasīt no skolotājiem pietiekam daudz. Lai gan es nevēlos pabeigt šo runu, šo stāstu šādi, jo abas puses ir iesaistītas. Tikpat labi vecāki varētu stāstīt par situācijām, kur viņi izjūt mobingu pret sevi, jo attiecībās vienmēr ir iesaistītas abas puses. Nepabeidziet savu runu šādi īsumā. Kādi atbalsta spēka vārdi pedagogiem, kuriem ļoti noderētu? Atbalsta spēka vārdi. Pētījumi liecina, ka viens no svarīgākajiem aspektiem ir tas, ka mēs neatpazīstam šīs situācijas. Bērni neatpazīst, bērni nesaskata sevi kā problēmas risinātājus, bet drīzāk skatās, kā tas notiek. Ja? Bet šī situācija, protams, ir labojama, un spēka vārdu skolotājiem ir nevairīties no šādām situācijām, runāt daudz vairāk, atklātāk, domāt par atbalsta instrumentiem, kurus mēs varam izmantot, lai komunicētu ar vecākiem. Mediācija, dažādas preventīvās programmas, drāma, arī drāmas terapija, piemēram, ir mūzikas terapija un daudzas citas metodes. Vienkārši nedaudz pārorientēsimies no mācību priekšmetu apguves kā mērķa uz tādu sociālo rīcības spēju kā izglītības mērķi. Rūta, kā jūs teiktu, kas būs šīs konferences pienesums tālāk domājot tieši par mācību vidi, par tās uzlabošanu, bullying, izskaušanu skolas arī, protams, kontekstā ar tām citām tēmām, kas tad būs konferencē? Tātad konference tiešām ir ļoti, ļoti bagātīga un saturs ir tiešām brīnišķīgs. Es esmu ļoti gandarīta, ka mēs esam šo sarūpējuši Latvijas skolotājiem, lai gan es pārstāvu mūzikas skolotāju asociāciju. Es gribu uzrunāt visus skolotājus. Nemelošu, mūsu dalībnieku skaits tuvojas absolūtiem maksimumam, tāpēc, ja nu kāds vēl gluži šī raidījuma laikā vēlas pieteikties, to mēs ļausim, bet citādi konferences dalību skaits ir pilns. Mans mērķis vienmēr ir šādos te konferencēs un vasaras semināros vienlīdz balansēt gan tādas teorētiskās lekcijas, gan arī praktiskās lietas. Mums būs praktiskas darbnīcas un skolotāji varēs paši darboties. Protams, tīklošanās, kā tas ir pierast konferencēs, ka var
pārspriest savu pieredzi un dalīties un iegūt jaunus kontaktus un pieredzi. Un laikam tāds īpašais būtu, ka mēs gribam skolotājiem dot iedvesmu sākt jaunu mācību gadu atkal ar tādu emocionālu pacēlumu, ar spēku, ar enerģiju, ar labām idejām un kaut ko tiešām praktisku, kas skolotājiem noderētu viņu darbā. Daudz ko gūt. Liels paldies, ka pastāstījāt par to. Un, protams, liels paldies, ka arī rīkojat to, lai tik tiešām uzmundrinātu pedagogus no visas Latvijas. Paldies par sarunu. Ja kamēr notiks konferences, tikmēr būs atlicis tikai viens mēnesis līdz jaunā mācību gada sākumā.